kopā ir Džīs Zavē, ir Pīrāngā Lē. Mēs tiekamies jaunā vielpā. Šajā vielpā būs pirmais mans būdas augstumās. Jā, tā kā šajā vogā es jūs pasāstīšu, kādi man ir plāni, ko es veidošu šajā būdas vogā. Jā, pēc tā, ja jums patiks šis vielpas, droši uzspēlēt to laiku vogu. Un arī abēt man kanājus un esat izdarījuši. Es esmu priecīgs par to, kāds jātākās piežināju pogas un arī kanālu un ierakstam par to, kā mēs esam jātākās. To, ka šitais pārā tā kā būdē uztaisīt ne tādu kā žogu, tādā, jā, principā, kā žogu. Te mums te atverot kādas durtiņas, jā, un ieeja, tādā kā ieeja un izeja, jā. Tā kā, te jūs varat redzēt, ka ir kādi žagari, kaut kā tādi. Būs jūs tā kā izmantošu tādi, kā pašai būdai. Un arī žogu. Es nebija kaut kur tur sagriezis, jā, tā kā, bet kaut kur bija ap būdai laiku, jā. Principā, jā, tā kā, bet te būs diezgan daudz kaut kas, jā. Tāpēc, jā, sāsies vasaras laiks, tāpēc, jā. Es viens to pavirušu nedarīšu, viens pats jau nedarīšu. Un kādu dienā retnāks mēs trauks un palīdzēs man. Aš ar viņu, jā, tāpēc. Tā jā, gaidā tā nav kaut kas labas, piemēram. Tāpēc visu taisu, visu varēju atdaru, tāpēc jā, tā kā. Te diezgan ir tā kā daudz, tā kā. Iepriekšā būda man diezgan labi nesanās, jā. Principā, tu viņi atvaros. Tur aiz, jā. Principā, te jau vēl kaut kas pusē jāredi. Te ir tāds vārdas, te ir tāds vārdas. Principā, nekas tu vajag jauks. Kā jā, jums vārdīt šis vilks, un jās gribat vēlreiz ar šo vilku. Spied laika, es aizspīšu varbūt kādus 15 vai 20 laikus. Jā, tā kā tad būs nākušais ielaps, pēc spiedu laika, apēc kanālu, un arī apēc kanālu, ja es to neesam izdarījuši, tāpēc jātākā. Tās man ir motīvā, gan filmēt, gan taisīt tiešais, tāpēc jātākā. Pēc visiem, man vēl visiem, laimīgu dienu, izbalēju šīs vasaras brīvdienas, jā.